Ainažo šnobels, mērsragā snīpis, līvānos noss, bet visbiežāk gan saka deguns. Un tas ir tikai viens no piemēriem, kas apstiprina latviešu valodas bagātību. Un lai to saglabātu, ik viens šādus unikālus sava novada vārdus aicināts reģistrēt apvidvārdu talks mājaslapā. Paskatījos arī dažus, kas tiek lietoti aktīvi mūsdienās, ka tie ir jau reģistrēti Mīlenba Henzelīna vārnīcā, tad jau pirms 100 gadiem, un joprojām tie šajos pagastos ir saglabājušies, tas ir ārkārtīgi liels brīnums. Iet pat tālāk, jo rodas arī jauni vārdi, piemēram, enerģijas dzēriens ir vienā pagastā ar izdomāts nosaukums dukūdens. Nav tā, ka tikai neizglītoti lauku cilvēki runā, lieto kaut kādus tos te apvidvārdus, ja, vai veci ļaudis galīgi. Vēl trakāk ir tas, ka es runāju, vai kāds cits cilvēks normāli runā, ja, un mēs pat neapzināmies, ka mūsu valodā ir iekšā tie apvidvārdi, ja, un tāpēc varbūt viņus ir grūtāk pierakstīt, jo mēs paši runājot pat nepamanām, ka esam pateikuši kaut ko tādu, ko varbūt Latvijas otrā galā nesaprot. Lai arī vislielākās atšķirības saskatāmas starp kultūrvēsturisko novadu izloksnēm, nereti dažādi apvidvārdi tiek lietoti pat blakus esošos pagastos. Piemēram, kartupeļus, ja Kurzemē ir rāceņi, mums ir buļbas, Tepat blakus sāģā mums ir buļbas, viņiem ir uļbiki. Vai tāds pats biespiens? Mēs sakam pamēkstīs piens vai toroks. Blakus ciematā piedāvā ēdienu, varbūt ēdīsi pankūkas ar sipisnīku. A kas tas tāds sipisnīks? Izrādās tas pats biespiens. Šobrīd pārliecinoši talkas līderis ar visvairāk reģistrētajām izloksnēm ir kartupeļu biezenis, taču katram dalībniekam esot savi favorīti. Zirgas vakars ir komats. Latviešiem būtu varbūt tā teikumā komats, bet mums ir komats, dzirgas vēkaps, ķiplokus sauc par čosnagiem, mazu arku, ar ko vago ar zirgu kartupeļus sauc par starainīti. Piemēram, es nezināju, ka par izspūrušu sievieti vai tādu, ka mums neķemē matus, var teikt parra, vai par dumju cilvēku var teikt tuims, vai kopimoks ir muļķīgs cilvēks. Ir arī skaisti vārdi, tā kā tas vāržeklis, kas ir zirnekļa tīkls. Jāpiebilst, ka apvidvārdu talka noslēgsies nākamā gada 22. Februārī. Latviešu valodnieka Jāņa Enzelīna 150. Dzimšanas dienā. Ramons Zariņelvis, Cāzars, RET TV.